Re, viss ēters ir te! Mēs visi šobrīd esam liecinieki milzīgai saliedētībai gan Ukrainā, gan arī daudzviet citur pasaulē. Un tāpat mēs esam arī visi liecinieki kara šausmām milzīgai traģēdijai, ko piedzīvo Ukraiņu tauta. Mēs jūtam līdzi, mēģinam palīdzēt Ukraiņiem un tādā veidā arī paši sev pārdzīvot visu notiekošo. Un tieši bērnu ārstes Danas Isārovas runa atbalsta akcijā šodien daudziem parāv vaļā aizturēto asaru slūžas. Un Dana Isārova šobrīd mums arī ir pievienojusies studijā. Labvakar, Dana. Sakiet, lūdzu, kas ir mainījies jūsu dzīvē pēc 24. februāra? Man šeit absolūti viss, bet, ja es runāju tieši par sevi, tad svarīgāk ir tas, kā šobrīd jūtas mani radinieki un kas ar viņiem notiekās par sevi. Šajās dienās es domāju ārkārtīgi maz. Kas jums dzīvo Ukrainā? Kas tā ir par vietu? Vai viņi ir drošībā, jūsu radnieki? Es domāju, ka principā Ukrainā šobrīd neviens īsti nav drošībā. Mani radi dzīvo Černigavā. Tā ir ziemeļa daļa tieši virs Kijevas, kur arī notiek intensīvas apšaudes. Un, protams, viņi slēpjas un mēģina sevi jebkādā veidā pasargāt, bet nu, ar katru dienu šķiet, ka kļūst tā kā arvien trakāk. Cik bieži jums izdodas sazināties? Vismaz es reizi dienā sazinos ar saviem radiniekiem, vecāki zvana divreiz dienā no rīta un vakara, bet es arī tādos sociālajos tīklos kā Instagramā vai Viberā paskatos, kad pēdējo reizi viņi ir bijuši online, lai es vienkārši zinu par to, ka viņi joprojām ir dzīvi. Vai viņiem ir plāns un arī iespēja evakuēties no šīs bīstamās vietas? Vakardien evakuējās man māsīca, kura ir grūtniece, gaidas otru bērniņu kopā ar bērnu un vīru. Palika krustmāte kopā ar savu vīru, ne krustāvs ar savu ģimeni ir palicis. Es saprotu, ka viss nav tik vienkārši, un tagad arī ņemot vērā apstākļus par to, ka Krievija neievēro nosacījumus, es domāju, ka tas nav visās reizēs iespējams un absolūti droši. Jūs esat ne tikai ukrainieti, bet arī bērnu ārsti, un mēs katru dienu dzirdam par nogalinātiem bērniem. Mēs redzam nobijušos bērnus, mēs redzam zīdaiņus, kas dzimst pagrabos. Mēs tāpat arī redzam reportāžās ļoti slimus bērnus, kuriem visticamāk netiek sniegt palīdzību, kāda viņiem būtu nepieciešama šobrīd. Vai vispār ir kaut kā iespējams novērtēt postu, kas ir nodarīts Ukrainas bērniem un, protams, visai tautai? Es domāju, ka šobrīd nē, to postu mēs redzēsim vēlāk, ka tie arī skaidri būs vaļāk zināmi, bet tas, kas man liekas, ir visnecilvēcīgi. Kad Krievu armijā absolūti atsakās laist bērnus cauri šiem te kaut kādiem vismaz koridoriem, lai viņi varētu saņemt savu palīdzību, un līdz ar to viņi arī mirst. Jūs šodien uzrunā arī sacījāt, ka radiniece savam trīsgadīgiem bērnam stāsta, ka raķešu uzlidojumi jeb pērkona gadījumā ir jāskrien slēpties. Tas tāds vienkāršs veids, kā runāt ar bērnu par drošību. Sakiet, kā vispār runāt ar bērniem par karu? Es pat godīgi sakot, nezinu, man pašai bērnu nav, un es zinu, ka internetā ir pieejama daudz materiālu par to, kā par to vajadzētu runāt. Bet šobrīd, laikam, arī tā uz tā visa man emocionālā forma būtu grūti pateikt, kā to komunicēt ar bērniem. Kara otrajā dienā jūs sociālajos tīklos rakstījāt, ka nespējat noskatīties, kā citas valstis upurē Ukrainu agresoram. Kā ir šobrīd jau notikumi ir virzījušies uz priekšu, ir bijuši dažādas sanāksmes, lēmumi, vai šī vilšanās sajūta jums ir saglabājusies? Te ir jāņem vērā to, ka tur ir mani radinieki un tās ir manas klāju subjektīvās sajūtas. Un, ir skaidrs, ka tas atbalsts no pasaules ir liels, milzīgs un tā varbūt nedaudz netaisnības sajūta ir mazinājusies, bet kopumā ņemot vērā to masu slepkavošanu, kas tur notiek, un tā nav runa tikai par maniem radiniekiem. Man, protams, iekšēji ir jāatzīst, ka ir nedaudz tāda sajūta, ka mēs, Ukraiņas, esam atstājuši par tādu dzīvo vairogu tām vērtībām, kuras it kā mēs šeit Eiropā un pasaulē arī aizstāvam. Šodien Rīgas ielās izgāja 30 tūkstoši cilvēku. Tas Latvijas Rīgas mērogam tiešām ir ļoti, ļoti daudz. Kādas emocijas jūs pārņēma redzot šo milzīgo pūli? Es biju ļoti priecīga. Es biju ļoti priecīga redzēt šos visus cilvēkus ielās. Es patiesībā domāju, ka tas negūs tik lielu atsaucību, bet kad mēs tur bijām kopā ar vecākiem, cilvēki nāca. Nāca. Un tad, kad es teicu tos vārdus par to, ka mēs neesam piliens okeānā, mēs esam okeāns, tad tur arī bija tas pierādījums par to, ka tāds ir. Es esmu tiešām visiem pateicīgi par to, ka šodien mēs to varējām izdarīt. Vai šie pilieni, kas pārvēršas okeānā, jūsuprāt, var apturēt Putinu? Noteikti. Absolūti noteikti.
Paldies jums par šo sarunu un cerēsim, ka tas tiešām izdosies un visas tās šausmas, kas jau ir pieredzētas Ukrainā, paliks pagātnē un katra nākamā diena būs labāka par iepriekšējām. Paldies! Paldies!